Visa laba Jāņa zāle, lalalā, tralalā. Ja es būtu folkloristis, es noteikti zinātu daudz vairāk tautas dziesmas un visādas citādas pantiņas, kas saistīti ar Jāņiem un Līgo vakaru. Es varu vienīgais teikt to, ka gan jau, ka jums visiem sen no šādām un citādām puķēm vainagi sapīti, un gan jau, ka pirmā spunde no pirmās alus muciņas arī jau ir izsista. Nu ko, lai tas alus puto un šņāc, piekš tā jau mums tādi svētki ir, un mēs viņus svinām. Vienīgais to visu nevajadzētu jaukt vienā lielā putrā, nevajadzētu braukt ar automašīnu, dzert alu, lekt pāri uguns, kuram kārtīgi pierīties ar ceptu gaļu, tad vēl dzert un atkal braukt ar automašīnu. Tas nekādā jēgā neiet. Un, jā, protams, noslēpiet atslēgas no tiem, kam ir tāds niķis to darīt, piesieniet pie krēsla, dariet, ko gribiet, neļaujiet viņiem to darīt. Un arī visi vecāki mīļi aicināt, pieskatiet savas mašīnas atslēgas, ja nu kādam pusaugus delverim sagribās mazliet padraiskoties, kamēr mēs lēkājam ap ugunskuru. Vārdu sakot, kā jau katru gadu. Svētki ir svētki, bet jāsvin arī tie ar zināmu prātu. Pinām vainagus tālāk, izguļamies, pieceļamies, nomazgājam strautā muti, un tad sākam domāt par to, vai mēs esam gatavi atlikušajai vasarai, jo parasti jau vasaras otra puse ir tieši tā, kad mēs dodamies tālākos atvaļinājumu izbraucienos, un lai mēs kaut kur nokļūtu, mums ir vajadzīgs automobīls, kurš izturēs lielo kilometru skaitu. Braucam kaut kur pie meisteriem, ja saprotam paši, tad daram paši, bet daram visu, lai mūsu automobīļi būtu droši, svaigi, sprīgani, nu gluži tā kā mēs Jāņu rītā, vai ne? Priecīgus! Ar šādu auto es pirmo reizi saskāros, ka to jau krietni lietot, tālā pagātnē nopirka mans labs draugs, profesionāls muzikants, savu laiku labākais bundzinieks visā apkaimē gan tū, gan tālu. Bet ne par mūziku šoreiz. 1991. Gada 5. Sērijas BMW. Interesants viņš ir ar to, ka šī ir pirmā 5. Sērija. No šī automobīļa sākās tālais evolūcijas ceļš. Vēl interesanti tas, ka tieši 5. Sērija bija pirmā, kas pārgāja uz šīm te sērijām, jo nu, loģiski būtu 3., pēc tam 5., pēc tam tālāk. Nē, tieši ar 5. Sākās visu šis stāsts, jo agrāk, kā mēs zinām, bija BMW 1600, 2800 un tā tālāk, un tā joprojām. Nu, mūsdienās mēs zinām, ka šīs te markas entuziasti visus BMW dala vēl rūpnīcas virsbūvi kodos, un tad jau nu, tur pats vēlns kāju var savalst. 2,8 litru benzīna dzinējs, tā liecina modeļa nosaukums BMW 528. Nu ko, interesants auto un vēl, kas ir ļoti tāds nebūtisks, bet interesants moments ir tas, ka šī automobīļa radīšanā pirmo reizi tika izmantota datora iespējas, proti šis auto tika radīts, vizualizēts ar datora palīdzību. Tas bija ļoti revolucionāri priekš tiem laikiem. Bet kāds viņš ir tagad, to mēs uzzināsim tur iekšā. Nu, gribās domāt, ka šis noteikti nav ikdienas automobīls. Šoreiz varbūt tās mazliet izmainīsim ierasto gaitu ar iepazīšanās procedūru. Un vispirms iepazīstināsimies visi kopā ar Raimondu Zandovski, kurš ir tas cilvēks, kurš iecienītajā portālā Delfi rūpējās par auto sadaļu. Es neko neesmu sajaucis. Jā, tā ir tās. Ļoti interesanti ir paskatīties, ar ko brauc mani kolēģi autožurnālisti. Nu, te nu ir tas, ar ko pārvietojies tu. Vasarās. Tieši to es gribēju prasīt, tas nav tāds tā kā, nu, pilnīgs ikdienas auto. Nav. Divi iemesli dēļ. Pirmām kārtām, nu, degvielas patēriņš ir.
Un tas ir, otrs ir mūsu klimatiskie apstākļi arī to neļauj, lai tu saglabātu vēl ilgāk tādā stāvoklī, kādā tas ir. Un šis auto tev noteikti nav tāpēc, lai nu, tā papriecātos un tad nodot metālu užņos. Jā, jā. Tas ir, šis ir viens no retajiem eksemplāriem vispār šī modeļa, kas BMW komunā kādam vispār ir, jo visi jau pērk tās sestās sērijas un trojkas, bet to tās vecās piektās sērijas ir praktiski neviens neceļ augšā. Jā, bet kā mēs labi atceramies, tad senos laikos tieši ar šo modeli sākās vispār sēriju būšana. Jā, jā, BMW tā sāka indeksēt savus modeļus, jā, piektā sērija, pati pirmā sērija kāda vispār bija. Klau, bet tu zini, kāds tev virsbūves kods? Tagad... Jā, protams, E12. Ak, šie BMW fāni. Jāni, tagad es varētu aicināt arī tevi iesaistīties mūsu draudzīgajā sarunā. Trietā vienmēr ir jautrāk. Nu, jā. Šis ir Raimonds, šis ir Jānis Gaspars. Gaspars Racing Team vadītājs, šis te viesmīlīgās telpas īpašnieks un liels BMW fāns. Šis, no šī brīža. Šis ir vērķis, ko es te neizmantošu. Nu, jo, nu, viss, kas man tā kā pazīst, zina, ka šis brends nav mans mīļākais no autiņiem, bet šis šāds autiņš. Šis ir pionijas tā mazliet tā. Šitā autiņā, kas ir pacelti, ir sakārtot visu cieņu. Ir ok. Būsim baigi tā kā iecietīgi un rūpīgi pret šī gaļa un bērī. Visas riebības tu teiksi ar tādu maigumu balsi. Pasniegšu mani tā, jā. Nu, korekti. Jā, labi. ok, labi. Zin kā šādas autiņas vispār jau zielas redz, nu, viss cieņi apņēmībai un pacietībai, lai kaut ko celtu augšā, vēl jau vajag arī atrast kaut ko tādu, kas ir ceļams vispār, lai nav tā, ka pilnīgi lamata forši dabūt tehnisko pasi un kaut kādu rūsu skaudzi. Bet saprast, ka tur tas viss... Tā... Šeit tas var piebilst interesanti lieta, ka šito mašīnas nevis vienkārši nopirku meklējot pirkt mašīnu, bet meklējot detaļas es atradu labāku mašīnu nekā tas piecītis man jau bija, kuram... nu, jā, nu, ko ir stāsts, vienkārši tu var centies strādāt, bet tam jēga nav, nu, ne jēga nav, bet nenormāli sarežģīt pacelt ir šādas autiņas. Nu, jā. Šie te ir man sanāca savā laikā šitādām autiņam cilvēki gribēja mašīnu pārdot, saka, jau, bet nu kaut kā baigi kvēp tas autiņš, vai tu var kaut ko padarīt. Es noravējam galvu nost, sakārtoju galvu, pārvīlēju kanāls uztaisīt, tā kā, nu, lai šis dzīvīgāks ir. Čalim salika, šis pa ostu pagrieza, saka, jau, klausies. Netirgošu vairāk, autiņš nekad dzīvē tā nav gājis, tā kā šitiem arī var pavīlēt un sadabūt no viņa ārā diezgan daudz vēl visādas jaudas. Jā. Nu, redz, te mēs varam pazīties, kā teiksim, 20 gadu apakaļ un vairāk caurules stūras pastiprinātājiem bija vienkārši savilcējami, viņas ar laiku viss pa bišķiņam palika treknums, jo tā eļieta cauri tagadējām. Šļūteniem viņas tur ar teflonu nemaldos iekšā, viņa tāda krietni gudrāka, tā nepuņķojās. Aha, re, ko mēs te atradām. Tā. Man liekas, lai neiekrīt dziļāk. Tas ir kaut kas ēdams? Ne viss mutē jābārš, kur rokā dāvā. Ne, mēs vienkārši esam pietiekoši daudz ēdama lietu, atraduši motoru telpā, tā kā es tā iedomās. Šī gadījumā ne. Te ir baigi labā forši tev. Tā ir oriģināli. Redzēji, kas aizgāzies ar ģeneratoru, bija visu īstenībā šitās te tā kā autiņas restaurē un ceļ augšā, tad šādi ir, nu, ne zelta vērti, bet ļoti forši. Bet sūdraba jau ne noteikti, jā. Nu, jā, jo pa lielam, nu, es tagad no galvas nepateikšu, kur viņu varētu, bet respektīvi šādi, lai nebērstos vienu šļūteni pret otru, viņš uz vienas un uz otras, nu, attiecīgi kalibra. Plasmasiņš, tā kā tas ir oriģināls no šāda autiņa, tā kā to vajag pataupīt. Es domāju, ka tu viņu varētu iedot man un es pēc tam Raimondam pa spekulatīvo cenu viņu varētu pārdot, jo viņa mašīnai tas noteikti baigi vajadzīgs ir. Rekārši, es nav pelni, ne? Lab, ņem. Tā es varu, jā. Akselerātora pedāļa piedziņa te, kas caur sviriņu tādā trosīdi. Baigi jancīgā sistēma. Tur ir tāds vērķis, nu. Bet tas šim brendam savā laikā bija tāds risinājums. Īpatnēs, vienkārši ir patīkami, ka tāds sen nebija
sastapts viss, jā. Jā, bet Jāni, paskaties, no šīs vietas ļoti labi redzams, cik liels ir šis automobīls. Toreiz piektās sērijas BMW, tas taču bija limuzīns. Jā. A tagad cik viņš liels mums liekas? Tāpat liels. Jā. Labi. Es atsperīti skaisti, atbalsti jauni, putekļu gumijas, putekļu sargi jauni. Bremšļūtens arī jauns, viss ir supportīgi, spīd un laistā diski, viss un viss ar vāciņiem, viss ir tā kā vajag, super. Visā visumā, un te mēs varam redzēt arī, kad ir nu, tāds caurumiņš, kas ir nu, neforšs, jā. Bet to visu, tas viss ir taisāms, lai tikai ir laiks un līdzekļi to visu pa vilkt. Bet Jāni, mēs varētu izdarīt vienu interesantu eksperimentu. Mēs varētu pēc 26 gadiem ar tevi pacelt uz pacēlāju kādu piektās sērijas BMW, ko nopērk, piemēram, šodien. No tālas mutes tam tur ausī. Ja mēs pēc 26 gadiem tāpat muldēsim un muļķosimies, visu cieņu. Čuguna vai tērauda, svīras nav tā kā tagad viegli metāla, alumīnija. Riktīgas kaporcu, aurulītes, ietlītes suportiem, brenmašīnām saucamajām. Nu, viss ir tā diezgan nopietni. Kā zināja stāstīt Raimonds, tehniskajā apskatē vīri nekāda negribēja noticēt, ka šis ir oriģināls un bija pārliecināts, ka tiek kaut kāda sporta vai tjūninga. Jā. Redzi, ir autiņi, ko uz tehnisko apskatu aizdien, un viņš skatās, un viņš, par cik viņš nav redzējis šādas mašīnas, tad viņi bieži vien viņi ir piesauc pārbūves un tam līdzīgi, un cilvēki vienkārši nav tādi sastapušies tādām lietām. Šeit ir vēl, te vajag steidzīgi parisināt kārbai eļas noplūde. Visticamāk, ka šai svirai ir blīzvēks saguris, tur gumiņi, man liekas, Olerings jau nemaltos iekšā dzīvoja. Tajos laikos, ka šis te Latvijā vēl bija sastopams, nu, mazliet vairāk nekā divos eksemplāros, kā ir šobrīd, tad, piemēram, šo te detaļu veda regulāri restaurēt, jo nopirkt jaunu bija šausmīgi dārgi. Jā, ļoti dārgi un vedu gan pirkstus, gan visu. Šīs te, nu, šo konkrētu ne, bet ir sviras, ko pārlocīja no citām, citus konusus pārgriezu, tas maksāja anormālas naudas un bija drausmīgi sarežģītā. Spilvenas kārbai tā kā saguris gan atbalsta, tas ir saguris demferim arī gabali, nu, tas šogad braukājot, nu, tā kā būtu jāpasūt un jānomaina, viņš neko daudz tā kā nemaksā. Čakars viņu pamainīt bišķiņi, pat cik, nu, gluži uz ielas to nevar, ja pašam, zin kā, parasti jau šitiem autiņiem cilvēki, kas ņemās pašiem patīk provēt. Nu, te vajag pacēlāji, lai to pasākumu pamainītu. Otrs, kas uz šitāda autiņa viennozīmīgi, kas savēd visu lielāko daļu kārtībā uz kronu, momentāli. Lai šo te, nu, ja viņi neņem nost un pulverkrāsu nekrāso, viņi var nosmilšot, protams, kad pulverkrāsu nokrāsot, nu, kā oriģināli, kā jaunu uztaisīt visu var. Savukārt, otrs variants ir viņu vienkārši drāžu birsti riktīgi patīrīt un nokraunot, lai viņš dzīvo daudz baltu dienu. Jā, lai pēc tiem 26 gadiem, kad mēs atkal gudri muldēsim. Tad mēs varētu salikt kopā, tad šitam te jau būs. Vai. Šitām te jau būs. Un tu tev patīk cipa rēķina, jā. Raimond, tev tas auto ir tikai tā, ar ko skaistās vasaras svētdienā aizbraukt uz Jūrmalu, vai to ar viņu kādreiz? Nu, tu viņam ļauj redzēt arī kaut kādu ātrāku braucienu. Nu, tāds plāns ir, tāpēc arī uzlikt uz semīnes likri iepas, bet jo vairāk tu brauc, jo vairāk tu saproti, ka tur vēl daudz kas ir jāizdara, lai viņi mums tos trases uzlikt. No daudz lietas, kas jau arī šeit tika minēts, jā. Un tagad tu pārsēdies, nu, pēc kārtējā ikdienas mūsdienu testa automobiļu šito te ir viegli pārkāpt? Ir viegli, jo tajā laikā
BMW bija viens no pirmajiem, kurš taisīja tādu ergonomisku autovadītāju sēdvietu. Bija diezgan stingra tāda vadība, un šis patiesībā man arī tur gan sēdinātās atspērs un tam līdzīgi, nu, šī tais ir diezgan paklabina to zobus pa bruģi braucot. Bet stūrējās, jā, kā saka, ļoti labi. Jā. Jāni, nu, saki lūdzu, šim automobīlim kaut ko tādu globālu jādara, kas ietekmētu viņa drošību atrodoties uz ceļa vai, nu, ķibināšanās vaina un... Ir viena baigā lieta, kas jādara. Noturieties un nekrist kārdinājumā atvilkt riktīgi. Nebieži izdodas paturēties pie saulēs asiluša BMW, turklāt nevis parasta BMW, bet pašas pirmās piektās sērijas BMW automobīļa. Ļoti glīts tāds maigi zaigans tonis. Šis varētu būt tas, ko mēs varētu nosaukt par hakī krāsas automobīlu. Nu, gandrīz, jā. Klau, man vairāk interesē tas, vai kopš 81. Gada, tā gada ražojums ir šis auto, krāsojums ir saglabājies gana labs, un vai vispār tas ir saglabājies? Varbūt, ka tas jau sen ir pāris reizes rullīti pāriets pāri. Tā nevarēs būt, ka viņš nav krāsots. Nevar būt. Nu, es baigi neticu. Redz kā, viņam ļoti fēnā vietā beidzās spārns, ja nav tā kā tagad mašīnām ir spārni šeit, tad ir kapots. Jā. Nu, ir atsevišķiem modeļiem varbūt, kur nāk. Ja? Viņam spārns ir šeit, priekšējais motora pārseks taisās otrādāk. Jā. Un, nu, un tad fēni nokrāsot līdz. Līdz bidumu. Tā arī ir darīts, protams, jā. Bet, nu, reiks kā. Nokrāsots ir no apakšas uz augšu. No apakšas uz augšu, jā, teiksim tā. Bet, nu, viņš jau ir beidzies. Kad viņš ir krāsots, divs viens sazina. Krāsots viņš ir, varbūt, varēja labāk. Bet, nu, varbūt... Nekad jau nav tā, ka nevarētu vēlreiz to izdarīt. Nu jā, otrs, nu, pa galam tas spārns, protams, mums ir, jā. Bet mašīna ir to vērta, varbūt, varētu sataisīt. Nav viņas bieži, negadās, jā. Bet, nu, redz, kā laika zobs jau viņu sēd, jā. Šeit ir zem loga, jā, jau rūsas. Parādās arī uz tās nekrāsotās, tā kā varētu būt, ka viņš nav krāsots, ja? Teiksim, augšdaļa. Un te ir zem loga izveidojusies rūsa. To vajadzētu loga ārā, tad tās moldingas, redz, tā varētu smuki ielikt jaunas spīdīgus un feinas sataisīt. Nu, viņš šādu modelu, lai celti, nu, tur jau ir šādas tādas detaļas noteikti vajag ar problēmām, varbūt, ir, kad dabūt. Nu, tad es gribēju prasīt, ja mēs esam daudz runājuši par to, ka te vienmēr ir alternatīva, vai nu lētas ķīnietis, bet jauns, jā. Vai nu labs saglabājies lietots auto detaļu gabals. Jā. Kā šinī gadījumā? Nu, es negribu domāt, ka auto kapsētās jau biezās lānī ir šādas pārni. Nu, neticās. Man arī ne īpaši ticās, ka ķīnieši šādas te ir sataisījuši daudz, jo toreiz viņi jau kaut kā tā nebija metušies uz autobūvu. Nu, tad ražoja citi noteikti, ražoja analogus, tāpatās ražoja, ja? Vai tie bija dāņi vai vācieši vai kādi poļi diez vai arī vēl. Tanī laikā, bet nu es domāju, ka jābūt ir kaut kā, kas ražoja. Labi pameklēt, kaut kādā noliktavā. Nu, mums jau tagad ir elektronikas laikmets, mēs varam meklēt ne tikai Latvijā, mēs varam meklēt visā pasaulē šīs detaļas. Jā, un arī nopietni neizejot no mājas. Jā, un es domāju, ka
ir daudz visādas lietas, ja, ko var atrast tādas, ko pat neticās, ja, ka tu atradīs. Bet nu, mašīna ir feina, bet redz kā, šitais ir tas piemērs, ja, piektais BMW, ja, es vienmēr esmu priecājies. Nu, tā arī, nu, citi modeļi Polo un visādi, ja, ir izauguši lieli, ja. Tagad tas ir mūsu lielais piektais BMW, ja. Jā. Kurš ir, nu, salīdzinoši tomēr maziņš, jā. Tā ir. Zini, ir, mēs nemazākā par spārnu atrašanu esam runājuši par pulēšanu. Gandrīz vienmēr tu iesaka, vajag nopulēt, jā. Kā ir ar tādām krāsām? Ja mēs pieveram acis uz tām rūsām, pieņemsim, ka viņas nav, kā ir ar tādām, nu, ilgi dzīvojušām krāsām? Piemēram, šajā gadījumā kopš 80. Gada tas krāsojums ir, vai ir droši ķerties viņam klāt ar slīpējamo, nē, bet pulējamo ripu, vai labāk tomēr ļaut viņam dzīvot savu? Mēs jau nevaram pateikt, cik reizes tas ir darīts. Un, nu, kaut kas ir darīts, nu, te ir palicis, ja, kaut kādi, tad, nu, pārpalikumi. Es domāju, ka tas ir no kaut kādām pastām, redz, viņas nāk nost, ja. Saimnieks ir kaut ko darījis, ja, bet redzi, viņu jau, nu, visur ir tie robiņi, jau uz to piever acis, ja, nu, protams, viņu jau var uzspodrināt, nu, kāpēc neuzspodrināt, ja viņš ir labs, nu, šinī gadījumā, nu, ir tie robiņi visur, ja, ko saimnieks grib, ja? Nu, var jau uzpulēt, bet tos robiņus jau tāpatās redzēs. Nē, šajā gadījumā es saprotu, ka šis ir projekts, kur ir jāņem rokās liela krāsa burka un jāķerās klāt. Nu, tas varbūt krāsa ir pēdējā, tādu, jā. Nu, jo, nu, to, kas ir labs, viņu, nu, nav jau jākrāso vienmēr visa tā mašīna. Ja viņa tiešām šeit ir laba, labs tas jums, nu, nevajag viņu aiztikt. Nu, uzpulējam, uzspodrinam. Tagad ir visādas iespējas ar pārklāt ar dažādiem aizsargu līdzekļiem. Pēc tam, teiksim, pat tikai notīrot, ja? Un ir kvarca pulēšanas un visādas, ja? Un tādā veidā to, kas nav jākrāso, ja? Varētu uzspiršināt. Šo pārējus, šos rādījumus skatījušies pagājušā gada beigās, šā gada sākumā, tad jūs redzējāt, ka pamatā es cīnījos ar rūs. Bet tā kā dabā ir līdzsvars, tad to rūs vajadzētu dabūt apakaļā. To mēs atkal varam izdarīt ar to pat šitās gumijas balonī. Tātad pūšam tikai virsū. Jā, un šis spārns mums jau ir praktiski aprūsējis, jā, un ja jums ir baili par to, ka automobīls ir jauns, un kāds varētu uzlikt aci viņam, es domāju, ka tāds rūsas plankums, mēs jums ir visi varam iepūst, jā, nu viņš ir galīgi sarūsējis, mums tāds nav vajadzīgi. Šeit ir spīdīgs, jā, bet tad, kad šis materiāls nožūks, viņš būs matēts, tad as paglaudot, jā, šo mēs glaudām, viņš ir glūts materiāls, tas pēc nožūšanas būs as tieši tāds pats, kā tu ir rūs. Stāvā sajūsmā skatos uz to visu un redzu to Bentley, kam mēs savu laiku noskrūvējām vienu detaļu nokrāsot melnu matātu. Iedomājos viņu pārkrāsot šādu, lai nevienam pat prātā neienāktu doma, ka šis ir ņemams, šis sarūsējis. Bet es gribēju pajautāt praktisku jautājumu. Cik kārtās tādu gumiju var klāt virsū? Obligāti ir papriekš jānoplēš vai, teiksim, nē. Tas nē. Sarkanais uzpūšu zaļu pa virsu un brauc tālāk? Darām tik tālāk. Jā. Nu, ko mēs varam atgādināt? Mēs varam atgādināt to, ka, ja automobīls maina krāsu, tad teoretiski viņš ir jāiet uz ceļu satiksmes drošības.
direkcija. Jāiet uz ceļa satiksmes drošības direkciju un jāpāreģistrē jaunais tonis. Nu, ja tas ir uz pusstundu, kamēr piebrauc medībās nošaut kādu lopu, nu, varbūt, ka var tā ir jūsu pašu atbildība. Tātad, attiecībā par rūsu ir viena ļoti, ļoti, ļoti svarīga nianses. Ja mēs jebkuru citu toni varējām klāt pat taisnu visu uz automobīlu, ja, tad rūsu pat taisnu uz automobīlu var klāt, bet ir sabojāts. Ja, tad šajā gadījumā, ja mēs izmantojam šo šķidro rūsu, ja, mums vajag vismaz vienu kārtiņu apakšā, jebkuru no tiem toņiem, kas jau mums ir, ja? Jo šī ir, ja sudraba automobili nokrāsosim rūsu, mēs to gumiju noņemsim nos, bet automobilis iztīsies nedaudz rūsēt. Tā kā būs izdevies efekts tā dziļi, tā nebūs īsta rūsa, bet nu, viņam ir spēcīgs pigments, ja, kas iekrāsos, kas var iekrāsot. Ja? Svarīgi, bet tikai šo ja, materiālu izmantojumu jau uz kāda, nu, uz kāda jau no pārklājumiem. Mēs te strādājam par, tikai pašreiz par baloniņiem, bet par baloniņiem mums tāds neliels detaļs, ja, mēs krāsojam. Bet ja mums ir viss automobils, vai mums vajag piekdienas vakarā nomazgāt automobili, pirmdienas rītā aizbraukt citā krāsā, ja, izmantosim krāsošanas pistoli. Un šo pašu materiālu varam iegādāties arī ievērojami lielākos iepakojumos. Tātad litrpulkas. No šīm litrpulkām krāsojam automobīlu, krāsojam Vainvar pašu pirmā modeļa Radex pistoli vai ar pašu pēdējo. Nav svarīgi, nokrāsot tāpat varēsim, ja mākam to darīt, bet ir atkal viena lieta, kas noteikti ir jāievēro. Lai šī krāsa tecētu cauri caukam krāsošanas pistolēm, šī krāsa būs jāatšķēdīt. Viņām būs jāatšķēdīt atšķēdītāk, kurš ir paredzēts tikai un vienīgi šeit krāsai. Un ja kāds ir izdomājis, ka tās ir muļķības, ka un tirgotājs grib nopelnīt dārgi pārdodot speciālo šķērītāju un pielietos savu 646, tad to burku, nu, jūs neko neizdarīsiet ar to burku, jā, jo tas, tā krāsa saies kurpulī uzreiz, un jums nāksies iet uz veikalu pirkt kovēģu. Tā kā pārdevēs man sakal vienies. Kas gan tie par svētkiem bez zalus, jāņu, sieru un citām visādām izpriecām, taču nevajag aizmirst, ka ātrāk vai vēlāk mēs atkal kāpsim savos automobīļos un dosimies uz pilsētām, lielpilsētām, mazpilsētām, jebkurā gadījumā mums vajadzēs izskatīties labi. Nu, mēs taču negribēsim atgriezties mājās ar nošmulētu automobīli, netīriem riteņu diskiem un arī riepām. Ja pagājušā nedēļā mēs ļoti cītīgi strādājām pie tā, lai mūsu riteņu diski izskatītos gluži kā jauni, nu, protams, ja viņi nav saskrāpēti, apdauzīti un visādi citādi sabojāti, tad tas ir pat ļoti viegli izdarāms, mums tas izdevās. Šoreiz pastīsimies, ko var darīt lietas labā, lai arī riepas izskatītos tikpat labas. Protams, ka nav jau citu variantu. Mēs devāmies ciemos pie mūsu senajiem draugiem Krov un pretrūs apstrādes centrā. Nu, un kā vienmēr satikām mūsu smaidošo Raivi, viņš mūs uzdāvināja šādu te lietiņu. Black Tire, jeb līdzeklis, kā te rakstīts, lai mūsu riepas vienmēr izskatītos labi. Nu, tā. Patiešām, tas galveno kārt jau, protams, ir, lai skats būtu foršs. Nu, kā gan izskatās lepns automobīlis, tikko nomazgāts, nopulēts, nomaskots un tādas pēlēcīgi brūnganas riepas. Nu, nekā neizskatās. Tāpēc arī riepām vajadzētu būt, nu, tādām, kādas viņas ir izripojušas no rūpnīcas, proti melnām un nedaudz spīdīgām, pasmukotā tad.
Šis te ir tieši tas, kas vajadzīgs. Ne jau tikai smukumam vien. Šis te līdzeklis ļoti labi noderēs arī, lai mēs saglabātu ilgākam laikam savus apaļos melnos ripuļus un tie ne tikai izskatītos labi, bet arī kalpotu daudz labāk. Nu, kā gan šis te var palīdzēt riepai kalpot ilgāk? Pavisam vienkārši šis te līdzeklis tā kā nedaudz ievasko to gumijas malu, Un, attiecīgi, kaitīgie saules stari, ultravioletie vai kā nu viņus tur sauc, nevar nodarīt gumijai tik lielu kaitējumu kā pārasti. Nu, ja mēs pamanām, tad riepa ilgstošāk pastāvot uz vietas, karstā saulē sāk plaisāt, sprēgāt un nepie kā labi, protams, tas novest nevar. Šis te to nedaudz, bet var pasargāt. Tātad gumijas sastāvs nedaudz ieļosies, kļūst nedaudz mīkstāks, nu un spēs pretoties ārējiem apstākļiem, ārējai ietekmei. Kāda to visu dara? Nu, dara, protams, līdzīgi kā ar jebkuru autoķīmiju un viss sākās ar tīrību. Bez tīrības nekur. Tātad vispirms mēs ņemam ūdeni, mēs ņemam sūkli, mēs ņemam, ja nepieciešams, arī kaut kādu mazgājamo līdzekli, kas nu, noteikti būs auto šampūns un nevis trauku mazgājamais līdzeklis vai kas savādāks. Un mēs visas riepas pa priekšu nomazgājam. Nu, lai viņas ir tīras, jo uz dubļiem virsū uzklāt kaut ko īpaši nav liels jēgas. Ja riepas nav netīras, ja viņas nav aplipušas ar dubļu pikām, tad nu, viņas var vienkārši noskalot. Tad jāpagaida, kamēr nožūst. Nožūst visas četras riepas. Te pat īstenībā nav tik svarīgi, vai tas ir saulē, vai tas ir ēnā. Nu, protams, jebkura autoķīmija labāk kalpos tad, ja ar to strādāsim ēnainākā vietā, nevis tieši saules ietekmē. Tad, kad riepas ir nožūšas, tad mēs ņemam rokās šo te un cītīgi staigājam apkārt. Un atkal jau mūsu uzdevums ir pavisam vienkārši. Mums vienkārši ir jātrāp ar pirkstu uz podziņas un ar strūklu uz riepu. Mēs rūpīgi nopūšam riepu apkārt visā viņas skaistajā apaļumā. Nu, nav īpaši liels jēgas censties uzpūst uz tās daļas, kas ikdienā ir saskarsmē ar ceļu. Tas tāpat nodevs jau pēc pārsimts nobrauktiem metriem. Galvenokārt mūsu gadījumā svarīgi ir nopūst visu malu līdz pat diskam un pat visas tās kantītes, kas aiziet tur dziļāk iekšā aiz diska apmalītes. Nu, lūk, nopūšam un mierīgu sirdi paņemam saliekamos sēdeklīti un skatāmies uz savu paveikto darbu un gaidām, kamēr arī tas apžūst. Bet vienīga atšķirība, kā pēc ūdens apstrādes, pēc šīta līdzekļa diski nepaliks atkal pelēcīgi, bet viņi būs melni un spīdīgi. Nu, gluži kā limuzīns, ar kuru doties kāzās vai kādā citā priecīgā pasākumā. Tā kā es domāju, nu, pēc kārtīgas svinēšanas mazliet padarboties ap auto būs tikai mums pašiem par labu un otrkārt, nu, protams, viņš būs patīkami ierasties mājās, iebraukt savā dzimtajā pagalmā ar skaistu un labi sakoptu automobīli, vai ne? Ak šīs burvīgās Latvijas vasaras, mēs viņas gaidām gluži kā bērnu piedzimšanu 9 mēnešus, un te nu beidzot arī tas svinīgais brīdis vasaras saulgrieži. No vienas puses prieki, no otras puses jau pēc pavisam maza brītiņa dienas kļūs arvien īsākas un īsākas, un raugi, te jau arī ziemas svētki, un šajā pašā apģērbā mēs varēsim lekt pāri nevis ugunskuram, bet dejot apkārt eglītei. Bet viena lieta paliek nemainīga – mūsu automobīls, par kuru jāparūpējās. Un neskatoties ne uz ko, šodien tieši to mēs arī darīsim. Patiesībā jau viss nemaz nav tik slikti, un ja labi pacenšās, tad starp mākoņiem var atrast arī kādu saules staru. Šobrīd ir gaiši un viss ir labi redzams, bet tad, kad līst lietus un nav tik gaiši, tad redzamību varbūt nav tik patīkama, vismaz ne tik labi, kā gribētos.
Nu jā, protams, mēs arī zinām to, ka atkārtošana nav nekas cits kā zināšanu māte. Tāpēc mazliet atkārtosim jau apgūto vielu. Es domāju, ka šobrīd tas ir ļoti aktuāli. Šāds te autoduāli piedāvātais līdzeklis, Bioline ražojums no skaistās saulainās polijas, Te ir sarakstīts tā, ka to es nemācēšu izlasīt. Nu, vismaz vienā piegājienā. Nē, to jūs pacientieties izdarīt paši, bet skaidrs ir tas, ka šis līdzeklis ir lietus ūdens atgrūdējis no stīkla. Jā, jā, tas pats par kuru jau esam runājuši mēs gan paši, gan arī kopā ar autoduālu Edgaru. Šoreiz mazliet atgādināsim, kas tas ir un kāpēc šobrīd tas ir aktuāls. Parasti mēs viņu lietojam vai nu pavasarī vai rudenī, kad ir daudz, daudz visvisādu nokrišņu. Jāņi, un vismaz laiks ap jāņiem, ir kaut kas ļoti tūs gan pavasarī, gan rudenim, jo arī te nokrišņi ir pietiekami daudz. Līst lietus, slotiņas strādā, kādas nu mums viņas ir, jācer, ka ļoti labas, bet tik un tā. Nu, paliek jau tur kaut kādas svītras, paliek kaut kas tāds, un ja pretīm brauc kāds ar tālajām gaismām vai pat ar tuvajām gaismām, tā redzamība nav tik laba, kā mums gribētos. Tāpēc ir sliņķu līdzeklis. Mēs noteikti negribam, lai jūs šodien iemainītu lekšanu pār uguns, kuram pret priekšējā stikla pulēšanu. Jā, jā, ir tādi līdzekļi, kur ir pa priekšu kārtīgi loks jānomazgā, tad jānoskalo, tad jāpagaid, kamēr viņš nožūst, tad jāapstrādā ar kaut kādu līdzekli to konkrēto, tad jāpagaid, kamēr tas nožūst, tad ar drāniņu viņš ir jāiepulē stiklā, jāpagaid, vēlreiz jāiepulē, pēc tam jānoskalo, vēlams divas reizes jānoskalo, un tad, ja brīdi pagaida, nu, stundas, divas, trīs, tad viss ir kārtībā. Tas, protams, darbojās. Tas darbojās ilgi, labi un nevainojam. Bet šis darbojās tikpat labi un nevainojam. Bet kas mums jādara? Mums ir tikai jānoskalo stīkls, lai viņš nav smilšains. Nu, tas būtu loģiski. Un jāuzšpricē virsū šis te. Un pavisam vienkārši tā čik, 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 čik. Noklājam, nu ne jau tā kā nu, biezā slānī, bet nu, normāli pārklājam ar šo Bioline līdzekli un pat nekas vairs nav jādara. Nu, principā drošības labad var noskalot, ja ir ar ko, ja nav, nu, tad var gaidīt lietu, pats noskalosies. Un ticiet vai neticiet, tas pat tiešām strādā. Ir brīži, ka vēstikos slotiņas pat var nemaz neslēgt iekšā. Viss tas, kas sakrājās uz ūdens, saviļās mazās galītās pilītēs un aizskrien tagad tādi mazi zirnēklīši uz visām pusēm, atstājot stiklu tīru un labi cauradzamu. Nu, protams, mazliet piepalīdzot ar slotiņām, būs pavisam cita lieta. Šo te var iegādāties daudz kur. Protams, arī visos autoduālu veikalos mēs iebraucām šoreiz Salaspils veikalā. Nu, jā, tur tāds ir, un tagad tāds ir arī mums. Neaizmirstiet, braucot pa lielu lietu, mazliet veltīt uzmanības, un viss būs kārtībā. Autodetektīvs autodienā.lv uzdod mums kādu jautājumu, cik prātīgi ir ticēt visam, ko saka autopārdevējs. Atbilde? Nu, protams, nepārāk. Par šo Audi A4 ir izpušķots pilnīgi viss. Ražošanas gads ir 2007, nevis 2008. Automašīna nebūtu nav ievest no Vācijas un patiesais nobraukums ir divas reizes lielāks kā sludinājumā. Savukārt 2007. Gada BMW E61 ir tipisks jaunās modes paraugs. Notīti 100 tūkstoši kilometri esotnē moderni. Tagad samazināt nobraukumu topā, esot uzreiz uz pusi. Tas zināšanai priekšdienām, bet tagad ejam un prasam Jāņa tēvam putojošu alu un tiekamies dzīvi un veseli jau pēc nedēļas. Līdz nākamajai piekdienai. Atā!